Runājot par atvērtiem, neatvērtiem pieniem, mums te ir tāds jautājums par to, kādas ir jūsu pieredzē, nu, tās kļūdas, ko cilvēki visbiežāk pieļauj ēdienu uzglabāšanā tieši. Visu laiku to, arī to atvērto pienu vai arī tas pats uz mērcēm, kad mēs ielikam ledskapī, izņemam ārā, viņš tur pastāv pusdien, tur mēs viņu liekam atpakaļ, tāpēc mēs viņam ārā, tad mēs viņu paņemam mašīnā karstā vasarā līdzi, palika kečupas pāri, mēs viņu atkal iemetam, nu, ledskapī. Viņš veid, tas viss krasas temperatūra izmaiņas, arī konstanti, ka mēs viņu turam tad atvērts, tad aiztaisīts ciet gaisa piekļuvē, ja? Vai glabāšana tiešos stalus staros arī tās konservētās burciņas. Nu, nav baigi efektīvs un labs tāds mehānisms, kā paturpināt tam produktam derīguma termiņu. Diezgan ātri viņš vēl vairāk sabojās. Jā, tad ir vēl vesela virknē nosacījuma, kas mums mājās jāzina, kā uzturēt leduskapi kārtībā, ka, piemēram, uz durvīm būs daudz augstāka temperatūra nekā leduskapja vidū. Mēs izvietojam produktus leduskapī nepareizi, mēs saliekam ātrbojīgos produktus uz durvīm vai uz tiem plauktiem, kur ir zemāka temperatūra. Mēs pārstūķējam leduskapi ar produktiem, attiecīgi tur gaisa cirkulācija samazinās, temperatūra paaugstinās. Mēs mēdzam siltu ielikt, kas strauji paaugstinās. Temperatūru. Mēs neievērojam režīmus, tieši tāpat kā Liene teica, ka ja veikalā olas ir bijušas istabas temperatūrā, tad viņš mājās nav jābāž leduskapī. Bet ja kāds produkts veikalā ir bijis turēts leduskapī, tad arī mājās viņš mums ir jātur leduskapī. Ļoti vienkārši likums īstenībā, ko ievērot un saprast. Tad mēs vēl, piemēram, dārziņus arī labājam nevisus pareizi. Ja ir jāliek leduskapī speciāli plaukti izveidoti dārziņiem, kur ir nedaudz augstāka temperatūra. Veciem leduskapiem ir vairākās valstīs bijuši pētījumi, ka cilvēkiem mājas leduskapjos temperatūra ir par augstu. Ja mēs runājam, ka ideāli apstākļi ir 2 līdz 6 grādi mājas leduskapī, nu, kam būtu jābūt, tad, ja cilvēki mājās mērītu, tad tur būtu gan 8, gan 12 grādi. Tāpat saldētavā mīnus 18 grādi ir ideālais optimums, bet ir, kam ir mīnus 6, mīnus 12, kas jau ir daudz, daudz par maz. Tas stipri par maz. Vai visus augļus var glabāt vienā grozā? Tur banāns, bumbieris, blakām ābols, vai tas kaut kā var ietekmēt? Nu, banāns, izdomājas, tagad ritīgi atsākuši kļūt melns un bojāties, vai viņš var paraut līdz to bumbieru un ābolu? Jā, jā, ja? To viņš var izdarīt. Jā, itsevišķi viņš ir sācis jau tā kā. Tad principā jāskatās tie, kas visātrāk tā kā bojājas, tos vajadzētu bišķi atsevišķi no pārējiem. Zin kā ir, jā, banāni, vēl daži augļi arī sīpoli izdala tādu etilēnu, izdala, kas veicina citu augļu nobriešanu. Ja jums mājās ir pacieti tomāti vai avokādo, kurus vajag ātrāk dabūt gatavs, tieši otrādi, var sapakot kopā ar banānu, lai avokādo paliek mīkstāks. Tas ir labs life. Jā. Jo ir augļi, kuri intensīvi izdala šīs nogatavināšanās vielas. Vai jums, piemēram, vajag nogatavināt ātri tomātus? Nevajag likt atsevišķi zaļos tomātus nogatavināšanai. Vai kādu sarkano pielikt klāt, nu, ko te banānu piepakot klāt? Jā. Nu tā. Interesanti. Redzējies labs. Jā. Es tā kā nebija baigi domājis par to, ka es varu sapracināt tur banānu ar avokādo, lai nu, avokādo ātrāk ir ciets. Jā. Ātrāk mīksts kļūst. Es daudz banānu turēšu pie sejas, tad man arī seja ātrāk novisos cenāk. Jā, nu lūk. Ir kaut kas, kas dara pretējo. Tas mums bija antēģa epizodē, nu, bet turpinot par pārtiku, vai vairāk kārt atkausēts un sasaldēts ēdiens ir drošs lietošanai? Nu, mums tur piemēram kaut kāds